Re, viss ēters ir te! Svinēt 100 gadi un vienlaikus atvērt mūsdienīgu bērnu literatūras centru, kas tā vien aicina ikviena vecuma lasītājas rokās paņemt grāmatu. Latvijas Nacionālajā bibliotēkā šodien īpaša diena un tur bija arī Latvijas televīzija. Viedērītes nav izkonkurējuši grāmatas, novērojuši Nacionālās bibliotēkas darbinieki. Taču, lai veicinātu vēl lielāku mazo lasītāju interesi par grāmatām, jaunajā bērnu literatūras centrā tiek gaidīti visi, sākot no pašiem mazākajiem līdz tiem, kuri jūtas jauni sirdī. Ir pētījumi, ka ja bērniem lasa grāmatu priekšā jauno dzimšanas, tad bērniem veidojas daudz labākas saiknes ar vecākiem. Un tāpēc es novēlu visiem tiem, kas vēl nelasa, pārdomāt šo lietu un lasīt kopā ar saviem mazajiem no pirmās dienas, kad viņi ierauga šo pasauli. Un lasīt vienmēr, jo lasīšana palīdz gan tad, kad ir labi, gan arī tad, kad ir grūti. Un atkarībā no tā arī var izvēlēties grāmatu. Bērnu literatūras centra lasītājs pilnveids projekts šovasar īstenoja bibliotēka un bibliotēkas atbalsta biedrība. Lasītāju pilnveidot, lai bibliotēkā turpinātu veidot bērniem pievilcīgu un atvērtu vidi, kur gūt unikālu lasīšanas pieredzi. Projekts tapis pateicoties ziedotāju līdzekļiem. Mēs bibliotēkā esam laimīgi, jo mēs īstenībā strādājam ar bērniem, kas lasa. Šīs mūsu programmās katru gadu iesaistās 30 tūkstoši lasītāji, tātad aptuveni 10 tūkstoši skaļajā lasīšanā. Un 20 tūkstoši bērnu jauniešu atsāku žūrijā, kas notiek ne tikai Latvijā, bet arī 57 latviešu diasporas centros 26 pasaules valstīs. Arī tur mēs sekojam ar labām grāmatām. Bērnu literatūras centra atklāšana bija tikai neliela daļa no 100 gadu svētku pasākuma. To šodien bibliotēkā apmeklēja vairāk tūkstošu cilvēku. Rudīts Pakovska, Madara Līdzīte, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.